Re! Viss ēters ir te! Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība nepiekrīt ministrijas izstrādātajam jaunajam pedagogu finansēšanas modelim. Saskaņā ar arotbiedrības pausto jaunais modelis paredz, ka 2024. un 2025. Gadā tiktu samazināts finansējums pierīgas novadu pašvaldību pedagogu atalgojumam, lai varētu palielināt atalgojumu Rīgas pašvaldības pedagogiem. Un par šo tematu runāsim ar pedagogus pārstāvošās arotbiedrības vadītāju Ingu Vanagu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Saruna sākumā gan par citu tēmatu, jūsu vērtējums par kopējo situāciju Latvijas skolā. Šobrīd tieši saistībā ar Ukrainas kara bēgļu bērnu integrāciju. Mūsu mācību procesā kā rit process, ko saka skolotāji, kā to redz arotbiedrība un cik par daudz skolāņu un Ukrainas mācās mūsu skolās? Jā, tātad sākot no pirmsskolas posma un tālākajos, tad kopumā tie ir vairāk kā 2000 izglītojumie. Un skolotāji, es teikšu, visatzinīgākos vārdus dara, ko var, pašvaldības arī. Es domāju, kopumā ļoti labi skolotāji tiek galā, neraugoties jau uz to, ka jau jārisina bija mantotās vakants, arī Covid, ja pandēmija šīs seku ietverā. Tā kā tā pašaizliedzība un tā mobilizējuši to spēkus ir, bet skaidrs, ka pietrūkst gan šo pedagogu palīgu, ja gan arī tādi pedagogi, kuri varētu komunicēt ar bērniem, viņiem zināmajā valodā. Ja. Tā kā ir zināms iztrūkums, bet es domāju, ka tiek darīts maksimālais no mūsu puses, lai viņi pirmkārt psiholoģiski labi iejustos un lai arī spētu mācīties un arī šīs tālmācības sadarbībā ar Ukrainas kolēģiem. Iespēja robežās tiešām, es domāju, ka tiek darīts daudz. Vai ir kaut kādas, nezinu, tur ātras apmācības vai kaut kāds ievadkurs, viņš arī pedagogiem noticis, un teiksim, kā tīt galā ar tām situācijām tieši jūsu klasē ir tāds bērns, vai, teiksim, pedagogu kompetences jau ir pietiekošas, un viņi paši zina, kā tīt galā? Ir, tātad gan pašvaldības ir organizējušas, jā, tātad sanāksmes, gan arī izglītības zinātnes ministrija ir organizējušas sanāksmes, bet kā vienmēr, kā es saku, viss jau atdurās pret jau tā jau pedagogu trūkumu, atbalsta personāla trūkumu, un to mēs jau izjutām līdz tam, un īpaši jau, protams, arī tagad. Īpaši teikšu, ja šiem bērniem pirmkārt jau šī iejušanās, psiholoģiskais atbalsts, šis emocionālā labsajūta, ja ir tie pirmie soļi, un ja mums jau tā trūka, ja šo speciālistu, tad tagad mēs to izjūtam vēl vairāk, bet es saku, skolotāji strādā ar bērniem, ja, protams, arī jā, ir arī nodarbība laikā, viņi runā arī krievu valodā ar šiem bērniņiem, jo viņi jau nepārziņ šo latviešu valodu, un mēs arī ļoti ceram, ka būs vasaras nometnes, kad bērni varēs mācīties latviešu valodu, lai viņi ir vairāk gatavi arī nākamajam mācību gadam, un ļoti ceram, ka arī būs mācību līdzekļi pielāgotāk, lai arī skolotājiem ir vieglāk strādāt ar šiem bērniem no nākamā mācību gada. Tas viss ir procesā, bet mēs ļoti ceram, ka tiks nodrošināts. Jā, noteikti paldies pašvaldībām, skolām, skolotājiem un arī skolēniem, kas veicina šo bērnu integrāciju mācību procesā. Par jau pieteikto tematu par jauno izglītības un zinātnes ministrijas izstrādāto pedagogu finansēšanas modeli, abu arotbiedrību jau paudus savu nostāju, tam nepiekrīt. Par ko īsti ir tas strīds, vienam skolotājiem ņems nost un citam liks klāt? Jā, ir tātad divi modeļi, pie kā strādā vienlaicīgi, bet šis ir šo paredzēts ieviest jau no 2022. Gada 1. Septembra. Tā sauktais trešais modelis. Ja. Un tas paredz, diemžēl, lai palielinātu tātad Rīgas pedagogiem atalgojumu, samazinātu pie Rīgas. Pirmajam gadam, ja, kas būs no šī gada septembra, tur visi var būt mierīgi, jo ir paredzēts finansējums, kas izlīdzinās šos zaudējumus. Bet no aiznākamā mācību gada ir paredzēts, neiedziļināšos formulās, detaļās, bet katrā ziņā vieniem atņemt, lai otriem palielinātu. Mēs, protams, esam kategoriski pret to, jo ministri argumentē, būs šis vienlīdzīgums lielāks, ja, bet mūsu nostāja ir tāda, ka tad ir jāmeklē papildus finansējums, lai palielinātu šo algu Rīgas pedagogiem, jo vēsturiski tiešām šīs, kā lai saka, aprēķinu formulas koeficienti bija politizēti, to grūti noliekt, ja tas ir mantots, bet vai nākamajā reformu kārtā kaut kas tāds būtu pieļaujams, mēs kategoriski tam iebildīsim, mums ir svarīgi gan vieni, gan otri, un vienlīdzībai jābūt augšupejošai, nevis vienam atņemt, lai otram iedotu. Par cik procentiem tad varētu samazināties pie Rīgas reģionu skolotājiem alga no tā 2023. Gada 1. septembra, un cik tad būtu arotbiedrības ieskatā aprēķinu veiktie varbūt papildu finansējums nepieciešams, teiksim, tiem Rīgas pedagogiem, lai, teiksim, nebūtu šāda variācija?
tādu tik detalizētu aprēķinu mūsu rīcībā. Mūsu rīcībā ir dati par šiem koeficientiem. Ja? Un tas varētu būt 8-10%. Ja? Mm-hmm. Tie vēl ir jāprecizē, protams, ja, jo koeficienti arī mainās pa dienām. Bet jebkurā gadījumā, lai vai kāds tas samazinājums, princips kā tāds ir nepieņemams, jo neviens arī pierīgas izglītības iestādēs skolotājs nesēž rokas klēpī salicis, viņu slodzes ir ļoti lielas. Ja? Jā, viņiem ir atalgojums. Jums, nu, kā saka, salīdzinoši varbūt ar citiem kolēģiem konkurēt spējīgāks, bet vai tas nozīmē, ka viņiem būtu jāatņem, ja tāda pretnostatīšana, ja, un uz vienlīdzību it kā orientēta, bet iedomēties, kā tam Rīgas kolēģim arī justies, ka viņam tepat kaimiņu pašvaldībā kolēģim atņēma algu, un par ko? Ne jau viņš tās formulas domāja, ne jau viņš tos koeficientus domāja, un arī viņa slodze ir lielāka, gan ar saturu, gan Covida dēļ, gan Ukrainas iešo bērniņu dēļ, nu, nevienam jau viņa nepaliek, kā saka, mazāka tieši nesabalansēta slodze ir Latvijā, un tāpēc tagad pateikt, ka tev tur kaut kādu 2016. Gadā kāds iestrādāja labvēlīgāku koeficientu, un tāpēc mēs tagad kaut kādu taisnīgumu ieviesīsim, nu pilnīgi, nu, kā saka, pretēji arī šiem Ziemeļvalstu uzstādījumiem lēmumi ir jāpieņem cilvēkiem par labu un nevis pēc šāda principa vienam atņemt, lai otram iedotu. Meklējam visi kopā risinājumus, jo arī Rīgas pedagogs ir pelnījis saņemt cienīgāku atalgojumu par viņu darbu. Bet tā ministrijas atbilde ir kāda? Nu vienkārši mums nav naudas, kur tad to ņemt, un viņi it kā arī paši saka, nu vēl jau gala lēmums nav pieņemts. Nezinu, ko arotbiedrība plāno darīt, ko var darīt, lai tas arī netiktu pieņemts šādā formā. 20. Datumā būs sanāksme kopā ar ministriju un pārējiem sadarbības partneri. Mums bija arī pagājušā nedēļa sanāksme, nu, un šobrīd vismaz tā vienošanās ir tāda, ka nu, tātad gan Rīgas, gan Pierīgas pašvaldības, gan arī nozares organizācijas, mēs prasīsim šo vienlīdzīgumu, nu, šos koeficientus izstrādāt tādus, lai tie ir Pierīgai situācija nepasliktinoši un Rīgai uzlabojoši. Nu, jāskatās, kā virzīsies sarunas 20. Datumā, ja nebūs šie kompromisi, neizslēdzu, ka mēs tad sauksim pašu ministri uz tikšanos, lai skaidro, kādēļ nu, tiek virzīts šādā veidā, ja, kāpēc netiek meklēts papildus finansējums, jo mēs jau redzam, ka 2023. Gadā ļoti daudziem publiskajā sektorā strādājošiem valsts pašvaldību darbiniekiem amatpersonām būs atalgojuma palielinājums no 9-53%. Tas jau ir pieņemts vidē termiņa budžetā. Un tad kādēļ atkal pedagogi būs tie, kuriem mēs meklēsim, kā kaut ko samazināt. Nu, tā jau mums ir vakances ļoti daudz un nesabalansētas lodze gadiem, ja, kas ir jārisina. Un šāda reforma, kas nebūs par labu nu, nekādā gadījumā ja, pierīgas pedagogiem. Jā, nu sakosim līdz tā, nākamās sarunas plānotas 20. Aprilī, kā minējāt. Vēl viens temats arotbiedrība lūdz Saeimas deputātus neatbalstīt likuma projektu par atklātu konkursu noteikšanu uz visiem pašvaldību iestāžu darbinieku amatiem, jo tas attiektos tādā gadījumā arī uz šīm izglītības iestādēm. Kā paredzat? Vai tiksiet sadzirdēt šajā jautājumā? Nu, esam saņēmuši, jāsaka, tādu neformālu saturu informāciju, jā, ka nu, ir deputāti vairāk iedziļinājušies šajos grozījumos un saka, jā, tas būtu nesamērīgs birokrātiskais sloks un arī izglītības iestāžu vadītājiem ievērojams lodzes palielinājums. Turpinās šīs nu, likumprojekta grozījuma apspriešana. Mēs esam vērsušies gan pie lēmējvaras, gan pie izpildvaras un norādam, ka tas ir nesamērīgi rīkot atklātu konkursu. Visi konkursa nolikumi publicēti, visas procedūras, kārtas, ja, komisiju veidošanas. Un tas attiektos gan uz skolotājiem, gan uz atbalsta personālu, gan pat uz tehniskajiem darbiniekiem. Tā jau nav, kas strādā. Vakants ir ļoti liels. Un tad tam direktoram viņš, nu, un tā ir arī tāda neusticēšanās tam vadītājam, ja, ja viņam ir šādā veidā jāpieņem darbā. Un tu nevari ātri, ja tu ir vakants, operatīvi pieņemt, ja tev kāds ir atsaucies, tad kamēr tu pieņemsi, ja, un tas mainīgums kadru, nu, mēs arī tādu pamatojumu skaidrojumu neesam saņēmuši, bet es pieļaudomu varbūt, ka tā ir nu, nepamanīta kļūda, un šis nesamērīguma riski nu, nebija izanalizēta. Kā ceram, ka tas nebūs. Nu, jā, otrais lasējums, nav daudz laika palicis, bet mēs iebildīsim. Un vēl arotbiedrības pozīcija par Covid certifikātu nepieciešamību skolotājiem. Kāda tā ir pat laba, un vai jūs kaut kā turpināt diskusijas par to, ka varbūt tad no rudens viņus vairs nevajadzētu? Jo es saprotu, ka arotbiedrības nostāja līdz šim vismaz bija tāda, ka nu, ja jau visiem nevajag vairs, tad kāpēc skolotājiem joprojām vajag? Mēs prasām pamatojumu, un šī ir, nu, ir izveidojusies tāda situācija, ka
Nu, nedara politizēti skaidrojumi šādos tik akūtā sensitīvā jautājumā, tomēr šim pamatojumam sertifikāta prasībai jābūt balstītai zinātniskās un veselības nozares no ekspertu atziņās. Latvija ir vienīgā no Baltijas valstīm, kur šāda prasība saglabājās, ja? Un arī Eiropas izglītības darbinieku organizācija ir veikusi aptauju, ir aptaujāts 41 valsts, bet ne tikai Eiropas Savienības, bet Eiropas, ja, reģionu loku. Un ir 8 valstis, kas šādu prasību ir saglabājušas no Eiropas Savienības dalībvalstīm Austrija, Itālija un Latvija. Pārējās neviena šādu prasību neizvirza. Un, nu, mainās apstākļi, un tāpēc mēs arī lūdzam reaģēt atbilstoši aktuālajai situācijai. Pamatojuma nav, skaidrojuma nav, un mēs arī neesam guvuši atbildi, kāpēc šobrīd var turpināt strādāt daļa, kuriem ir beigušies vakcinēšanās sertifikāta termiņi, bet nevar strādāt tie, kuriem ir beigušies pārslimošanas sertifikāti, tāpēc pamatojums, skaidrojums, lai nav tā politizēti, nu, es tā gribu un man tā šķiet pareizi. Nu, skaidrs, tad daudz dažādu tematu mums šorīt izrunāt. Gaidām 20. aprīli, kas būtu saistīts ar pedagogu finansēšanas modeli. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Pedagogus pārstāvošās arotbiedrības vadītāji Inga Vanaga šorīt pie mums.